Labdien! Sveiciens visiem startautiskā atvērtās piekļuves nedēļā. Un šodien mums būs seminārs par zinātnisko publicēšanos atvērtās piekļuves kontekstā. Mums palīdz ar tehniku OpenAir kolēģe, taču tas notiek angļu valodā, taču pats seminārs, protams, notiks latviešu valodā šoreiz. Jā, mani sauc Gita Rozenberga, es pārstāvu Latvijas Universitātes bibliotēku un Nacionālo atvērtās piekļuves dienestu, kas ir izveidots Latvijā pateicoties Latvijas Universitātes dalībai OpenAir projektā. Jā, sāksim semināru. Jā. Līdz 17. Gadsimta vidu zinātniskā komunikācija un informācijas apmaiņa notika ar vēstuļu sarakstus un pētnieku pulcēšanās un diskusiju palīdzību. Savukārt, lai gūtu sabiedrības atzinību, pētniekiem bija jāsniedz zinātniskā sasnieguma izklāsts Londonas karaliskajā biedrībā dabas zinību attīstīšanai. Kas biežāk tiek saīsināta un dēvēta par karalisko biedrību. Pētnieki nonāca pie secinājuma, ka savu pētījumu publicēšana grāmatas formā ir laikietilbīga un dārga, un arī publicēšanās nav pietiekoši ērta, lai apmainītos ar informāciju, un tā radās jauna, daudz operatīvāka informācijas apmaiņas forma, zinātniskais žurnāls. Šeit mēs redzam pirmo žurnālu, kas tika izdots tieši Londonas karaliskajā biedrības sekretariātā. Sakojoši attīstījās vēsturiski šī forma līdz mūsdienām, kad mēs jau pazīstam zinātnisko rakstu ar konkrētām pazīmēm, kas tam ir raksturīgas, un ir jau arī attīstījies sava veida atbalsts un noteikumi, kā jāizdod ir zinātniskas publikācijas. Un zinātnisku izdevumu izdevēji parasti šos nosacījumus, ja tie ir kvalitīvi pakalpojumu sniedzēji, tos atklāja arī savās mājaslapās. Savukārt, akadēmiskās un zinātniskās institūcijas izstrādā arī savas publicēšanās politikas un nosacījumus, kas arī mums, kā autoriem, dod iespēju iepazīt un saprast, ko no mums sagaida. Šeit būs divi piemēri, kurus varēsiet vēlāk apskatīties. Prezentācijas tiks nosūtītas jums. Jā, es jums nevarēšu nosūtīt, jo man nav jūsu ēpasti. Prezentācijas būs pieejamas Nacionāla atvērtās piekļuves dienas lapā, noteikti. Un arī video ieraksts būs pieejams tur. Tātad laika gaitā attīstījās šī zinātniskā informācijas apmaiņas forma līdz žurnāliem. Un vēl viena lieta, ko žurnāla veidotāji piedāvā, ir kontrols saraksti autoriem, pēc kuriem var arī autori vadīties, kā noformēt savu rakstu, lai tas atbilstu prasībām un būtu precīzāk izstrādāti un attiecīgi lielākas izredzes, ka to publiskos tīri arī gan ne tikai saturiski, bet arī formāli. Kā mēs noteikti visi zinām, zinātniskā raksta struktūra ir jau izveidojušies konkrētas sadaļas, kurām vajadzētu būt klasiskā veidā zinātniskā publikācijā. Šeit ir viens tāds modelis, IMRAD struktūras modelis, kas parāda šīs to pašu galveno, kam jābūt zinātniskā rakstā, taču nākošajā slaidā jūs redzēsiet, kur jau šie elementi, kas zinātniskam rakstam ir raksturīgi, ir jau daudz vairāk. Un šajā slaidā es vēlos arī parādīt, kā tas, kā mēs veidojam savu publikāciju, cieši sasaucās arī ar pakalpojumiem, ko mums sniedz datu bāzu un e-resursu veidotāji. Šeit piemērs no Springer Link datu bāzes, kur mēs redzam, ka jau žurnāla raksta lapā, kur mēs, ja gribētu tad online to lietot,
jo redzam šos elementus, atsevišķi elementi ir vairāk izcelti, atsevišķi mazāk, ir arī aktīvas saites uz atsevišķiem elementiem, kas tālāk mums ļauj meklēt informāciju, pārlūkot un skatīties. Tad mūsdienās, kad mēs rakstam zināskos rakstus, mums ir svarīgi pievērst uzmanību šiem elementiem, jo atkarībā, kā mēs būsim viņus izstrādājuši, tā sistēmas, datubāzes sistēmas un citi meklētāji spēs atrast mūsu rakstus labāk. Attiecīgi tiek rekomendēts īpaši padomāt par titullapu, par elementiem, kas mums parasti ir. Noteikti ļoti svarīgs, protams, ir nosaukums, autorība un kopsavilkuma daļa. Šeit mēs redzam piemēru arī no Emerald databāzes, kur mēs redzam, ka kopsavilkumam pat ir iezīmētas tā kā atsevišķas sadaļas, tā kā kam tieši tur būtu jābūt jau pilnīgi kopsavilkumā jau detalizētāk. Svarīga sadaļa ir, protams, arī atslēgvārdi. No tā, kā mēs būsim uzrakstījuši kopsavilkumu, lielā mērā būs atkarīgs arī tas, vai mēs, iesniedzot savu publikāciju žurnālā, spēsim pārvarēt pirmo tā kā novērtēšanas posmu, par ko es vēlāk pastāstīšu. Tātad pašam nosaukumam ir jābūt skaidram un efektīvi veidotam. Tam jānorāda ir galvenajā pētījumā jēdzieni, konteksts un nozīme. Autorībai savukārt ir jāsniedz detalizētas ziņas par pētījumu dalībniekiem un to pārstāvētajām institūcijām. Autorība dažādās zināt nozarēs var tikt norādīta dažādas tradīcijas, autoru secībā, kā tos norādīt, teiksim. Citur ir, piemēram, projekta vadītājs sākumā, citur beigās korespondējušais autors un tā tālāk. Tad, pirms mēs to daram, mums vajadzētu painteresēties, kā mūsu pārstāvētajā nozarē ir pēc tradīcijām to darīt un arī, protams, konkrētā izdomā, kādas tur ir prasības un kāda kārtība. Jā, kā jau minēju, kopsavilkumam ir liela nozīme jau pirmajā atlasē, kad mēs iesniedzam publikāciju izdevumā. Tāpēc tam jābūt īpaši skrupulozi un precīzi izstrādāt. Tam ļoti labi jāraksturo, ko tad mēs esam uzrakstījuši rakstā, ko mēs atklājam tur. Un arī kopsavilkumam ir liela nozīme, tad, kad notiek datubāzēs un meklētājos meklēšana, jo nereti datubāzes un meklētāji piedāvā arī meklēt īpaši kopsavilkumā. Ir tātad kritērijas, pēc kura var meklēt. Bet liela vairums datubāzēs ir jau automātiski iestrādāts, ka, kad mēs meklējam kaut ko, kādu tēmu, šos atslēgvārdus, ko mēs ievedam datubāzēs, tad primāri sistēmas skatās nosaukuma laukā, kas tur ir norādīts, tad nosaukumā kādi jēdzieni lietoti kopsavilkumā un atslēgvārdu laukā. Šie trīs lauki, no kuriem pamatā datubāzes ņem un skatās, un pēc tā viņas pasaka, nosaka to secību, kādā atveidot rezultātu sarakstā, kuri raksti būs augstāki, kuri zemāki. Tad aprēķina. Tāpēc ļoti ir jāpārdomā, kāds atslēgvārds mēs lietojam. Varētu būt tāds neliels knips, ja mēs gribam, lai mēs būtu tā kā augstāk, teiksim, rezultātu sarakstos, tad arī izvēlēties lietot vairākas reizes arī tekstā, lietot šos jēdzienus, šos terminus, ko mēs lietojam gan kopsavilkumā lietot, gan arī tekstā pārējā. Tad, lai sistēmas varētu aprēķināt un saprast, ka šis raksts ir tieši par šo tēmu, ka šī tēma ir ļoti tieši šajā rakstā plaši aprakstīta un tādā veidā. Tā. Jā, par autorību vēl drusciņ. Vērtīgi ir izmantot tā saucamos unikālos identifikatorus, kas ļauj labāk sistēmām atpazīt autorus un viņu darbus. Viens bezmaksas risinājums ir Orcid, kur mums piedāvā
organizācija, bezpējas organizācija, kur, kuru ir pat izveidojuši pētnieku kopiena speciāli, lai būtu šāds pakalpojums un arī, lai tas tiktu uzturēts bez maksas autoriem. Šajā pakalpojumā var uztaisīt sev profilu. Šim profilam, līdz ar to arī jūsu vārdam, tiks pielikts klāt identifikators, tāds kā būtu un ciparu virknējums, kuru pēc tam jūs varēsiet pievienot pie saviem turpmākajiem rakstiem, plus vēl jūs varēsiet šajā profilā ievietot salikt savus iepriekšējos rakstus, kurus no, esat jau publicējis. No dažādām datubāzēm varēs arī automātiski ielādēt, tur tāda ir iespēja savienoties. Un tad sistēma sapratīs, ka šie raksti, ko jūs esat uzrādījuši savā profilā, ir tātad saistīti ar šo akciju numuru, un ka tas ir tātad jūs, un labāk identificēs jūsu darbus. Un Orcid arī strādā pie tā, lai viņš savienotos ar citām datubāzēm, padot tur, uz turien tos datus, apmainīties tātad ar, piemēram, ar Scopus datubāzi. Tas palīdz vēl vairāk arī automatizētā veidā tur notikt labākai šai identificēšanai. Un jā, šādas iespējas noteikti būtu vērts izmantot. Sekojoši, kad mēs esam uzgustījuši rakstu, noformējuši to, pievērsušies tātad atbilstošajiem elementiem rakstam, tad vēl viena lieta, protams, kas iet paralēli, ir citēšana. Šīs citēšanas ir atsaušu sistēmas, tās ir mākslīgi radītas paralēli zinātniskajai komunikācijai, tās ir attīstītas dažādās zinātniskajās nozerēs atšķirīgi. Ir atšķirīgas tradīcijas, piemēram, vēstures un humanitārās jomas tekstos ļoti bieži ir tradīcija, var teikt, izmantot zemteksta atsauces. Tas ir veidojies tāpēc, ka humanitārajām jomām vēsturei ir ļoti svarīgi jau konkrētajā lapā, kad mēs lasam tekstu uzreiz jau redzēt precīzāku informāciju par avotiem, kas tur ir pieminēti. Tā tas ir attīsties. Savukārt, sociālām zinātnēm ir raksturīgi, kur ir autors un gads iekavās tekstā norādīts, tā saucamā īsā formā atsaucē, kur tas atkal savukārt saistīts ar to, ka sociālās jomās ir svarīgi zināt, piemēram, kuras skolas autors, kuras skolas pārstāvs ir tur pieminēts, atziņa, kuru pieminēt. Un tādējā uzreiz tekstu lasot jau var labāk orientēties, kādā kontekstā šis teksts rakstīts un tās atziņas. Var teikt, tradīcijas dažādas, un tāpēc līdz mūsdienām ir izvedušies ļoti daudz dažādu citēšanas stili. Šeit ir schēma, kur mēs varam redzēt, kā tas vēsturiski ir attīstījies. Jau 17. Gadsimtā jau bija tātad, pirmās norādes un vēlēšanās šo lietu sakārtot. Un rast veidot to pēc iespējas ērtāku un lai tā nodrošinātu savu funkciju. Šeit mēs redzam populārākās, kurām patiesībā ir vēl savi veidi, varianti. Un plus vēl mums jāņem vairāk arī žurnāli paši izstrādā savus citēšanas stilus. Tāpēc, ja mēs rakstam publikāciju, ir svarīgi painteresēties, kādas ir prasības attiecībā uz šo. Galvenās funkcijas citēšanas sistēmai ir identificēt dokumentu, uz kuru tad autors vai autora kolektīvs ir atsaucies, nodrošināt pietiekuši daudz informāciju, lai varētu atrast šo dokumentu, un arī sniegt pietiekoši svarīgu kontekstu, informāciju, lai saprastu vai iepazīties tālāk. Vai mums ir interesi iepazīties vairāk un tālāk ar šo dokumentu vai nē, kas tur ir pieminēts. Pamatā citēšanas stila, tātad citēšanas stils sistēma sastāv no diviem elementiem, no norādes tekstā un norādes teksta beigās. Tātad tekstā būs tā īsā forma un teksta beigās būs tur, kur būs pilna bibliogrāfiskā informācija, kas mums palīdzēs atrast.
lai palīdzētu šo visu tekstu tā kā noformēt, atcaucas noformēt, iekļaut ir, protams, informācijas un komunikācijas tehnoloģiju attīstības rezultātā pieejami rīki. Atcauču pārvaldības rīki, tos mēdz savu gan latviešu valodā, gan angļu valodā dažādi. Un ir pieejams gan maksas, gan bezmaksas versijas. Šeit pāris slaidi, lai parādītu, ko apmēram no viņiem var iegūt. Tad var izveidot savu e-biblioteku, ielādēt no citām datubāzēm, meklētājiem, katalogiem ierakstus, plus arī PDF-us var pievienot. Un pēc tam var, te ir divi piemēri, gan Enauts, gan Mendelejs. Pēc tam Microsoft Word dokumentā, uzinstalējot vēl papildus spraudni datoram, var veidot savienojumu ar šo biblioteku, ko mēs esam izveidojuši, un attiecīgi uzdot sistēmai konkrētu citēšanas stilu izvēlēties, un attiecīgi mēs atrodam šajā bibliotekā to konkrēto, ko mēs gribam citēt, un sistēma automātiski noformē atbilstoši tam, kādas ir prasības mūsu izvēlētajā citēšanas stilā. Vēl viena lieta rakstot rakstus ir vērtīgi izmantot gramatikas un angļuvodas rediķēšanas programmas, kurām arī mēdz būt bezmaksas versijas. Ir labi, ja piemēram mēs esam plānojuši izmantot kādu redaktoru pakalpojumus, sešulodas redaktoru pakalpojumus, tad mēs varam vispirms būt vērtīgi izlaist tekstu caur šīm programmiņām, lai jau tā kā vairums kļūdas tiktu jau noņemtas nost, lai attiecīgi redaktoram vajadzētu maksāt mazāk, jo viņam būtu mazāk darbs jādara. Tā. Kad mums teksts ir gatavs, tad mēs, protams, domājam, kur publicēties, lai gan, kad jau mēs rakstam, mums jau tad jau ir noteikti idejas, kur mēs startēsim ar šo tekstu. Un informācijas un komunikācijas tehnoloģija attīstība ir ietekmējusi veidu, kā pētnieki apmainās ar informāciju un atklājumiem. Un arī ir ietekmējusi pašu izdevējdarbību. Rodas ar vien jauni izdevējdarbības modeļi un arī zinātnisko izdevumu veidi rodas. Tāpatās, kā arī rodas jaunas iespējas interaktīvā veidā pastāstīt par saviem pētījumu rezultātiem. Un viena no, protams, attīstības lietām ir Open Access, kas ir jau strauji attīstījusies, kuras būtība ir piedāvāt lasītājiem bez maksas un bez arī citiem, bez tiesiskiem tehniskiem šķēršļiem piekļūt tekstiem, pilntekstu. Un arī ar iespējām ar šiem tekstiem dažādā veidā strādāt. Protams, ievērojot autortiesības, tas neizslēdz autortiesības, ja tas ir bezmaksas pieņems, tas neizslēdz to. Un ir vēl vairāk, vēl tālāk, ne tikai atvērtās piekļuvas publikāciju institīva ir attīstījusies, bet jau ir attīstījies daudz plašāk tas, kā dalīties ar zinātniskiem rezultātiem. Šobrīd ļoti aktīvi tiek iegūdīti dažādi resursi, lai attīstītu un vēl straujāk padarītu atvērto datu jautājumus populārākus un vairāk izmantotus zinātnē. Un kopumā to sauc par atvērto zinātni. Tātad atvērtā zinātnē tiek izmantoti ar atvērtību saistīti principi, instrumenti un metodas zinātnes ciklā, pētniecības ciklā. Dažādos posmos var izmantot dažādas lietas un pieejas instrumentus, kā padarīt daudz atvērtāku zinātni. Šeit mēs vēl redzam arī atvērtā recenzēšana, kas ir cieši saistīta, protams, ar atvērtām publikācijām.
atvērtās laboratorija piezīmes. Protams, ka bez atvērtā PIM-koda programmatūrām noteikti arī nevar iztikt, kas ir arī vajadzīgs, nepieciešams. Piemēram, ja mēs izmantojam kādu programmu, esam, teiksim, izveidojuši, lai analizētu mūsu pētniecības datus, tad arī ar šo programmatūru. Vēlams, ka viņi ir uz PIM-kodu, tāda programmatūra sveidota, un ar to arī ir jādalās, jo savādāk, tad, ja mēs atvērsim datus un neparādīsim programmatūru, tam tas būs tā kā nepilnīgi. Tad ir tāda lieta, kā, protams, zinātnieki sociālajā tīkli, piemēram, ResearchGate vai akadēmija. Nu, tad ir sabiedriskā zinātne, jeb pilsoņu zinātne, kur tiek iesaistīta zinātnē jau plašāka sabiedrība, iedzīvotāji, kur var ietaupīt resursus, piemēram, iesaistot vidusskolēnus kādā pētniecības projektā, un tur arī pamatā, protams, ir platformas internetā, uz kurām tiek uzbūvēts projektiņš, nosacījumi, piemēram, kā ievākt datus vai kā analizēt, vai kā aprakstīt tos datus, un attiecīgi vidusskolēni vai arī cilvēki, kuri ir iegūši izglītību, bet nestrādā konkrētajā zinātnes nozarē, bet ļoti ir tuvi šai lietu nodarbēm, labprāt, brīvo laiku vēl tam, tad var izmantot šos spēkus. Jā, un ir arī, protams, open education, jeb atvērtā izglītība. Tad tas iet arvien vēl plašāk, bet atgriežoties pie publicēšanās, tad ir šeit es pastāstīšu par trīs tiem tā kā pamat modeļiem, kā tiek izdoti žurnāli, taču jau veidojās jauni patiesībā jau. Tad tradicionālajā modelī žurnāls tiek izdots tādā veidā, ka izmaksas sedz abonētājs, ja pircējs, tās ir gan individuāls interesants, gan arī universitāte vai bibliotēka vai konsorcijas. Tad attiecīgi atvērtās piekļuves modelis, tur savukārt šīs izmaksas sedz autori vai autoru pārstāvošā institūcija, kur pirms publicēšanas tiek piesaistīti kādi līdzekļi. Vai institūcija ir izveidojusi kādu programmu atbalstošu autoriem saviem, kur var startēt un dabūt savu naudiņu piesaistīt, vai arī pētniecības projektā jau var paredzēt šādus finansējumu, kad tā tad izdos. Un šī brīdī tātad abonētājs ir lasītājs, nemaksā par to. Tātad finansu sloks tiek tā kā pārcels drusku uz atpakaļ, tā kā, jau tā kā, lai pasteidzinātu, jo tādī pirmajā modelī tur tā kā notiek ilgāks laiks līdz zinātniskie rezultāti, teksti nonāk līdz interesentiem. Tā ir skaitā arī pētniekiem. Savukārt atvērtā piekļuvē tas ir daudz ātrāks laiks un ātrāk arī paši pētnieki uzzina par citiem jauniem pētījumiem. Un tad ir vēl viena lieta kā hibrīd žurnāls, kur ir pamatā tradicionālā publicēšanās modeļa principi, taču šajā veidā tiek piedāvāts par vienmēr tur ir tiek piedāvāts par mākslu, atvērt kādu no jums tātad nepieciešamo publikāciju atvērtā veidā. Nu, jūs varat tātad kā autors pateikt, ka jūs vēlaties, lai tā būtu atvērtā piekļuva, bet tad jums noteikti prasīs naudiņu. Parasti hibrīd žurnāli arī prasa daudz naudiņas. Un hibrīd žurnāls tāpēc īsti neskaitās, kā open īsti nav īsts open access īsti. Praksis žurnālos pamatā tad ir publikācija publicēšanas izmaksas, arī Open Access žurnālos, bet ne visos. 70% parasti šajos žurnālos netiek iekasēta nauda, jo viņi atrod citus veidus, kā finansēt sevi. Un vidējās izmaksas ir apmēram 2000. Daudzi finansētāji patiesībā projektu pieteikumos pat ļauj iekļaut un budžetā projektu, pētniecības projektā paredzēt naudu zinātnisko publikāciju izdošanai, jo viņi ir ieinteresēti, lai būtu šīs zinātniskās publikācijas.
Un attiecīgi var iekļaut un tur jau paredzēt šīs finanses. Vēl veidi, kā tiek finansēti šie Open Access žurnāli, ir reklāmas, ziedojumi, sponsorēšana un subsīdijas. Šeit ir mazliet vēl plašāki veidi sazarojumi šiem tā kā Open Access žurnāliem, kur zaļais, nevis žurnāliem, bet tā kā izdošanas veidiem. Zaļais ceļš, tas ir tad, kad mēs savu publikāciju ievietojam, ja pašarhivējam e-repozitorijos, kas ir bezmaksas pakalpojums. Dimanta, tas ir tad, kad atvērtā piekļuve žurnāls neprasa nekādu maksu. Zelta ceļš, tas ir tur, kur ir šīs naudiņas, bet var arī nebūt. Tas nav tā kā obligāti, vienmēr būs EPC naudas prasītas. Bronzas ceļš ir tāds ceļš, kas īsti arī nav Open Access, jo tur izdevējs reklāmas nolūkos atver atsevišķas publikācijas pēc saviem ieskatiem, un jebkurā brīdī viņš to var aizvērt, pārtraukt, līdz ar to tā nav atvērtā piekļuva. Atvērtā piekļuva ir saistīta ar pieeju ilgtermiņā. Jā, kā jau minēju, rodas jaunas reformas, kā tiek izdoti žurnāli un ir datu žurnāli. Šeit ir viens piemērs, kur ir tātad teksts, un klāt no teksta ir iespējams savienoties ar repozitorijiem vai digitāliem arhīviem, kur ir ievietotas datu kopas, atbilstoši izstrādāt dažādi standarti un principi, kā to vajag darīt pareizāk, lai tiešām tā informācijas apmaiņa notiek. Un attiecīgi lasītājs var palasīt šo tekstu, tas teksts var nebūt garš, un savienoties ar datu kopām un iepazīties ar šo pētījumu. Tad ir mega žurnāli, jeb tādas platformas, uz kurām ir tās parasti daudz nozaru, uz kurām ir iespējams ievietot savus publikācijas, kuras vēl nav recenzētas. Un tur platformas nodrošina pakalpojumu, kur tiek piesaistīti recenzenti, plus vēl var iegūt atgriezisko saiti no jau tā brīdī jau tiem lasītājiem, kas vēl redz šo tekstu. Tad ir iespēja atgriezisko saiti iegūt un uzlabot gan tekstu, gan varbūt arī kaut ko pētījumā attīstīšanai paņemt un uzzināt jaunu. Un, protams, šīs platformas piedāvā dažādas citas lietas, ko var informācijas un komunikācija tehnoloģijas nodrošināt. Tātad, kad mēs tātad esam apdomājuši, kādu žurnāla izdošanas modeli mēs gribētu izmantot, tad attiecīgi mums ir jādomā jau detalizētāk jau par pašu žurnāla izvēli. Un šeit ir vērtīgi izmantot dažādus ieteikumus, kā atpazīt, kas tad ir kvalitīvā pakalpojuma sniedzējs no izdevēja puses. Tātad parasti kvalitīvu pakalpojumu sniedz izdevējs, ja viņam ir izveidota tīmekļa vietne mūsdienās, jau tas tam vajadzētu būt tā, ka visiem ir tīmekļa vietnes, un tīmekļa vietnē jābūt arī pietiekoši skaidri norādītai informācijai, ar ko viņi nodarbojās, kas viņi ir, kas ir redkolēģijā kādu cilvēku sēž. Un lai autors varētu arī pārbaudīt, jo es vēlāk jums pastāstīšu par biltu žurnāliem un biltus pakalpojumu sniedzējiem. Diemžēl informācija, komunikācija, tehnoloģijas mums arī pavar iespējas satikt kādu viltus pakalpojumu sniedzēju. Un attiecīgi pēc šiem principiem jūs vēlāk varēsiet viņus iepazīties. Varam iepazīties un pārliecināties, vai tiešām tas ir droša vieta, kur mēs gribam atdot savu zinātnisko publikāciju. Kad mēs piemeklējam šo izdevumu, mums ir svarīgi, lai mūsu tēma, tas, ko mēs esam uzrakstījuši, tiešām sakristu ar konkrētā žurnāla mērķi un jomu, tāpēc svarīgi iepazīties ar to. Iepazīties arī ar nosacījumiem, arī formāliem nosacījumiem, lai mūsu teksts būtu atbilstoši
tiem noformēts. Un vērtīgi ir arī lasīt šos žurnālus, kuros mēs gribam publicēties, jo tā mēs daudz labāk izpratīsim rakstības, stilu, valodu un vispār prasības un to veidu stilu, kā viņi veido šo žurnālu. Viņi šajā gadījumā, es domāju, pētnieku kopiena, kas nozarē darbojās un kuri nodarbojās ar šiem redaktoru pienākumiem, recenzentu pienākumiem un veido tad attīsta caur šo žurnālu, attīsta nozari. Un mainās arī informācija. Par atlētās piekļu žurnāliem, kā jau minēju, ir viltus pakalpojums sniedzēji, tas ir saistīts ar lielajām plašajām iespējām, ko mums sniedz tehnoloģijas. Un tāpēc ir jāiemācās no viņiem izvairīties. Rekomendēju izmantot DOI reģistru, kurš uzņem žurnālus pēc konkrētām kvalitātes prasībām, kur viena no prasībām noteikti ir recenzēšana, kas ir ļoti svarīga lieta augstas kvalitātes žurnāliem, lai tos mēs varētu austēt. Un tur ir uzņemta vairāk kā 11 tūkstoši žurnāli. Arī ir līdzīga platforma grāmatām. Šeit vēlāk būs. Kā mēs varam atpazīt kvalitīvo žurnālus, tā mēs varam arī atpazīt viltus žurnālus, kuriem ir arī dažādas pazīmes, kā viņi šo pakalpojumu cenšas, piemēram, agresīvā veidā reklamēt. Pieļauj, ka mēs visi esam, gandrīz visi saņēmuši kādus rocīgus ēpastus un uzaicinājumus, vai rakstīt kādu tekstu, vai būt redaktoriem par pārāk. Reizēm par pārāk lielām vai pārāk mazām naudām, tad noteikti šiem žurnāliem, viltus sniedzējiem, pakalpojumu sniedzējiem noteikti nav pietiekoši skaidri izskaidrots. Viņi nesniedz pietiekoši skaidri informāciju par to, ar ko viņi nodarbojās, kāda ir viņu politika attiecībā uz autoriem, kā viņi sastrādājās viņiem un sniedz šo pakalpojumu. Noteikti nenodrošina recenzēšanas procesu, protams, apsola, un mēdz arī ļoti, ļoti ātri gribēt tūlīt, lai teksts būtu iesniegts un ātri tā kā publicēt. Tas arī ir aizdomīgi. Šeit būs vēl citas pazīmes, ar kurām jūs varēsiet iepazīties. Un vēl citas. Tātad tīmekļa lapai žurnālam ir svarīgi būt, lai tā ir kvalitīva un pietiekuši daudz informācijas. Tur šeit ir piemēram piemērs, kur mēs redzam, kur ir pilnīgi plika lapa faktiski, kur ir tikai tādi kā divi raksti, nav nekāda informācija par kontaktiespējām, nav prasības autoriem, nav izdošanas politikas nekā nav. Un ir arī kļūdains un īpatnēji norādīts nosaukums. Tad vēl iespēja izvairīties no viltu žurnāliem ir izmantot rīkus un viltu žurnālu sarakstus, ar ko jūs varēsiet šeit iepazīties šiem diviem rīkiem. Kad mēs meklējam žurnālu, šeit divam mēs nerunājam par viltu žurnāliem, tad ir iespēja arī meklēt izdevniecībām. Šeit ir daži piemēri izdevniecībām vai arī zinātnieku kopienas veido tādus sarakstus, kuri ir atzīti par kvalitīvu pakalpojumu sniedzējiem, es domāju, kā autoriem pakalpojumu sniedzējiem, un kuri ir novērtēti un kuriem ir izdevies labā, kvalitīvā veidā kopi šo lauku, šo, teiksim, kādu apakšnodzeres lauku, es domāju, no informācijas un komunikācijas aspektā. Tad ir vērtīgi tos izmantot. Šeit ir arī pieminēts arī plus, kas ir saistošs sociālām un kultārajām jomām. Tur arī, līdzīgi kā DOI, ir izstrādāti kritēriji, pēc kuriem tiek novērtāti žurnāli un attiecīgi iekļaut viņu reģistrā. Un tad mēs varam, tur ir tāds speciāls meklētājs izveidots, kur varam meklēt un piemeklēt žurnālus, kuros mēs varētu domāt publicēties. Un te ir ļoti, viņi uzņem
dažādās valodās, žurnālus, nu, kā jau humanitārajām jomām tas ir svarīgi. Tāpēc šī ir vieta, kur vērtīgi pastīties. Un te ir otrs vēl viens instanci, kur ekonomikas nozarē ļoti veiksmīgs gadījums, kur tiešām šī nozaras kopiena, tie cilvēki, kas par to rūpējās, entuziasti ir izveidojuši šādu žurnālu sarakstu, kur var pastīties ceļvedi. Tālāk par publicēšanās procesu, kad mēs esam izvēlējušies žurnālu, tad mēs iesniedzam žurnālā savu rakstu, un tad ir divi posmi jāpārvar. Pirmais posms ir tad, kad mēs iesniedzam šo tekstu, un žurnāla veidotājs, redaktors paskatās, vai tas atbilst tematikai. Parasti šeit ļoti liela nozīme ir kopsavilkumam, kā tas ir uzrakstīts. Un tad arī paskatās tī formāli, vai nav pārsniegts, piemēram, zīmju skaits tekstā, vai ir pareizi noformētas atbilstoši jau izstrādātajiem viņu principiem attēli un tā tālāk. Un tad attiecīgi, ja šis posms ir pārvarēts, tad ir otrais posms, kur notiek recenzentu piesaistīšana. Un notiek tātad šī saraksta recenzentiem, teksta uzlabošana, un tad ir iespējams tātad, pēc pirmās tātad recenzentu, tā kā, kad tiek recenzenti uzaicināti, pēc pirmās reizes tātad tiek pieņemts lēmums, vai pieņem publicēšanai, vai nepieciešams pārveidot. Visbiežāk ir šāds, šis otrais lēmums, un tad, protams, ir noraidīts. Un tad, kad ir tātad šis mums nepieciešams uzlabot, tad notiek saraksti, kas var diezgan ilgstoši arī būt, un uzlabojot šo tekstu, viņš tiek panāks, lai viņš būtu pēc iespējas tuvāks no žurnāla izteiktajām prasībām, vajadzībām, tradīcijām. Recenzēšana, tas ir tas, kas nodrošina šo kvalitāti žurnālam, un tātad recenzēšana ir atkarīga no recenzentu no piesaistītajiem recenzentiem. Attiecīgi recenzenti, tie ir eksperti konkrētajā nozarē, orientējās šajā jomā un zina, kas notiek, kas ir aktuālākais. Un spēj sniegt nozīmīgu atbalstu autoram vai dot norādes, kā pārveidot savu tekstu vai ko pieklāt vai kādā griezienā to uztaisīt, lai tas tiešām atbilst konkrētām žurnālam. Jo savādāk, jo tas ir saistīts ar to, ka žurnāli lasa konkrēta auditorija un recenzenti pārzina to, ko to auditoriju, kā to uzrunāt un kādā veidā to visu uztaisīt tā, lai tas būtu, teiksim, žurnāls kā komplekts. Ko es gribēju teikt? Jā. Pat gadījumos, kad recenzents un redaktors ir pieņēmuši lēmumu neņemt šo tekstu, tad vienmēr ir ļoti vērtīgi recenzenta ieteikumi. Arī pēc tam, lai attīstītu šo publikāciju, varbūt priekš kādu citu žurnālu. Un jā, gribu uzsvērt, ka atvērtās piekļuves žurnāliem arī tiek veikts recenzēšanas process. Un tātad viņiem arī ir šī kvalitātes kontrole. Šeit būs iespēja iepazīties ar recenziju piemēriem. Varbūt jums noder vēlāk varēsiet iepazīties. Tad ir jauna lieta, kas attīstās, ka pētnieki vēlas, pētnieku kopieni sāk strādāt pie tā, lai tik novērtēts arī recenzēšanas darbs. Jo tas pētniekiem aizņem daudz laika un būtu labi, ja to iekļautu arī zinātniskā darba novērtēšanas sistēmās. Un tāpēc, piemēram, arī tehnoloģijas jau skriem uz priekšu, tās jau attīsta, jau tātad uzķer to, ko vajag pētniekiem. Un lūk, šeit, piemēram, tehnoloģija uzbūvēts Pablum platformu, kur ir arī tiek apkopot informācija par recenzentiem, var, piemēram, paši arī mēs varam ievadīt šeit informāciju par sevi, ja mēs vēlamies, lai mūs atrastu, uzaicinātu kaut ko recenzēt. Un, var teikt, te var veidot arī profilus sev, kā pētniekiem, un stāstīt, ko mēs nodarbojamies. Tā.
Attiecīgi, kad mēs esam tekstu uzrakstījuši, tad mums tātad veidojās, ir tātad trīs veida, trīs versijas mūsu tekstam. Preprints tas būs tātad pirmsrecenzēšanas teksts, ko mēs esam iesnieguši, kuram vēl nav beigta recenzēšana, nekāda uzlabojums vai pielāgojums žurnāla atbilstošajām tradīcijām prasībām. Tad ir postprints, kas ir veikts jau pilns recenzēšanas process, viņš jau ir pielāgots konkrētā žurnāla vajadzībām. Bet tas vēl nav noformēts atbilstoši žurnālā formatēm, teiksim. Vēl šim tekstam nav žurnāla nosaukums īsti, nav lapas pušu numurs, arī teksta izvietojums nav, kā mēs esam pieraduši žurnālos redzēt. Nu, šeit, kad mēs runājam par drukātiem, jo elektroniskajiem jau ir principā savādāk, bet vienalga, tad nav arī citas pazīmes, kas ir saistītas arī, piemēram, žurnāla numuru, žurnāla sējums un tā tālāk, kas tātad to padara par tā kā žurnālu. Un attiecīgi mēs kā autori varam strādāt un vienoties ar žurnālu izdevēju, ko mēs drīkstam darīt ar šīm versijām. Protams, mums interesē, pamatā mums interesē recenzētās versijas, lai gan arī ar preprintiem mūsdienās jau tā kā publisko un stāstu par saviem pētījumiem. Bet vienošanās brīdī mēs, parakstot līgumu, mēs varam vienoties par to, ka, piemēram, postprint mums ļauj pavisam noteikti 100% ievietot repozitorijā, piemēram, kas noteikti padarītu daudz pieejamāku šo publikāciju un daudz plašāk būs iespējams sasniegt interesantus. Tātad, jā, šeit būs raksturojums šīm trīs versijām. Un tad, kad mēs vienojamies ar izdevēju, tad ir vērtīgi izmantot tādu palīgu kā Sherpa Romeo, kur ir iekļauti žurnāli un parādīts informācija par licencēm, par viņu politiku, apkopot drīzāk, teikšu tā, jo patiesībā žurnāla politikai ir jābūt kvalitātīgs žurnāls parasti to ievieto savā mājaslapā. Bet šis Sherpa Romeo pakalpojums ļauj mums meklēt un atrast atbilstošu mūsu vajadzībām. Un noskaidrot tātad, kādas ir viņa prasības ērtā veidā. Šeit ir vēl viena lieta, kad mēs vienojamies, vai tieši otrād, kad mēs jau esam izdevuši savu tekstu, jo viņš ir izdots, mēs varam vēl iet un lūgt ar šiem tā kā līguma pielikumiem iet un vienoties, ka mēs drīkstam arī pēc tam tomēr atvērt kādu no šīm publikāciju versijām, atvērtā piekļuvē kaut kur ievietot repozitorijām vai kaut kā savādāk. Tad ir iespējams izmantot šīs veidlapas formas, kad mēs dodamies vienoties. Tā. Kad mums ir tātad teksts izdots, kad mums teksts ir izdots, tad mēs varam domāt vēl par plašākām iespējām mūsu publikācijas popularizēšanai. Varam taisīt arī interaktīvas lietas, piemēram, video ruļus par mūsu pētījumu. Gribu atgādināt nedaudz par datu bāzu veidiem, jo tad, kad mēs vienojamies un skatāmies, kur mēs gribam publicēties, tad ir vērtīgi pievērst uzmanību arī kādā datubāzē vai datubāzēs ir iekļautais konkrētais žurnāls. Jo tas parāda to, cik būs arī tālāk, kādu auditoriju mēs sasniegsim vēl. Pamatā ir bibliogrāfiskās datubāzes, viens tāds veids, tad šajās datubāzēs ir tikai bibliogrāfiskā informācija, jeb informācija dati par publikācijām, bet nav pašas publikācijas klāt. Tad ir pilntekstu datubāzes, tās ir datubāzes, kur ir tātad ieraksti dati par šīm publikācijām, bet klāt vēl ir arī pilntekstu iespēja lasīt vai no online režīmā vai PDF formātā. Tālāk ir vēl viens veids citējumības un kvalitātes novērtējuma datubāzes. Tās ir datubāzes, kas savukārt savāc informāciju no datubāzēm, no izdevējiem,
izdevēja lapās, arī varbūt tad žurnāla piekļuva nodrošinā. Savāc informāciju, protams, tur ir viņiem līguma, vienošanās un tā tālāk. Un šīs datubāzes uzņem savā saturā tikai tādas žurnālas, kas ir atbilstoši konkrētiem kritērijiem. Viņiem ir izstrādāts konkrēti kritēriji, kādas žurnālas tikai uzņem. Parasti tas ir saistīts ar starptautisku, pēc iespējas starptautiskāku darbību. Un šīs datubāzēs tad ir pieejami informācija par šīm publikācijām ieraksti, plus vēl šīs datubāzes nodrošinās saites savienojumu, tā kā ar saitēm savienojās ar šīm pilntekstu datubāzēm, un tad attiecīgi, ja šīs būs pilntekstu datubāzes open access, tad mums būs uzreiz piekļu, ja tās būs maksas datubāzes, tad atbilstoši vai mūsu institūcija, ko mēs pārstāvam, mums ir pieeja, tad sistēma sapratīs, ka mums ir tiesības lasīt šos pilntekstus, un mēs caur tām saitēm varēsim viņus izlasīt. Nu, ja nebūs, tad nevarēsim, diemžēl. Bet noteikti ir vēl vajag, kā ja mums ļoti kaut ko vajag, tad mēs varam tikt pie tām. Un tad ir digitāli arhīvi un e-repozitorija, un vēl, protams, meklētājiem programmas, ko mēs īsti ietekmēt nevaram, vai tur tās iekļūtu. Institūcijas vai ieviest konkrētas meklētāju programmas institūcijas ietvaros, tad viņas var pielāgot, kādas datubāzes tur būs pievienotas un nepievienotas un varēs meklēt lielā informācijas apjomā. Un Google Scholar, protams, ir Google Scholar. Šeit ir piemērs citiem iz datubāzēm, Webosites un Scopus. Kā redzam, arī Open Access žurnāli tur tiek uzņemti un citējumības skaits ļoti labs par šiem žurnāliem. Un jauna lieta ir arī, ka arī jau ar datu repozitorijiem šīs datubāzes savienojās un jau vāc datus no turienes. Nedaudz gribu īsi pateikt, kāda ir atšķirība starp sociālās tīklošanas vietnēm un datubāzēm repozitorijiem. Repozitorija nodrošina noteikti kvalitīvāku informācijas piekļuvi ilgtermiņā, nenodurbājās ar reklāmu un komercdarbību, kas mēdz būt agresīva un traucējoša. Un noteikti viņu piedāvātie pakalpojumi ir attīstīti atbilstoši Eiropas komisijas prasībām un politiskām nostādnēm. Tādējādi tie ir drošas vietas, drošas krātuves, kur iekļaut un deponēt savus tekstus un būt pārliecinātiem, ka viņi būs vienmēr pieejami. Sociālās tīklošanas vietnēm nav uzdevums ilgtermiņā un vispār piekļuvi nodrošināt. To pamatbūtība ir informācijas apmaiņa un nodrošināt savu veidu komunikāciju pētnieku kopienām. Šeit ir minēti trīs veidi repozitorijiem. Ir institucionāla repozitorija, kurus parasti veido institūcijas, universitātes, pētniecības institūti un tā tālāk. Un nozares repozitorija ir, kas specializējās tiešām nozarēs, kas ir ļoti vērtīga vieta, kur iekļaut savas publikācijas, ja mēs gribam tikt un saredzēt daudz labāk tieši savu nozares pārstāvju vidū. Un Zenodo ir starptautisks. Es vēlāk, ja pagūšu, vēl pastāstīšu. Visnoteikti slēdi būs pieejami. Šeit ir piemērs universitātes repozitorijam, kur tātad autors var izvēlēties iekļaut savu publikāciju, un ir pieejami papildus pakalpojumi, kur var vērot, piemēram, cik ļoti mūsu publikāciju ir skatījušies citi. Tāpat arī nodrošina altmetrikas smērījumus, kas tātad palīdz saprast, cik mēs esam atpazīstami, zināmā mērā. Jā, par Zenodo atgriežoties, tas ir starptautiska repozitorijas, to var izmantot jebkurš pētnieks. To ir vērts izmantot tanī gadījumā, ja nozarē neizdodas atrast, ja mēs rakstam kaut ko vai būt kaut ko visam jaunu un vēl nav tāds nozares repozitorijas tajā jomā izveidots. Vai arī institūcijā nav. Un šo repozitoriju veido, patiesībā lielākoties repozitoriju veido atbilstošu pakalpojumus, kas tiek tā kā prasīti, lai tā kā kvalitatīvi būtu.
piešķir šo tātad unikālo identifikātoru, kas ir ļoti svarīgi. Šai gadījumā es runāju par unikālo identifikātoru tieši publikācijai vai citam rezultātu veidam, kas arī palīdz līdzīgi, kā es minēju Orhid, tas ir vai autors atpazīt, šeit šai gadījumā jau veidojās savienojums un labāka meklēšana tieši par publikāciju. Nodrošina mūsu saglabāšanu šis repozitorijas. Tā. Šeit mēs redzam, ka ļoti dažādas rezultātu veidus var iekļaut, var arī attēlus, prezentācijas, plakātus, visu kaut ko var veidot savu nozares kopienu šeit un ievietot. Vienīgā lieta Zenodo ir limits, tad viņš ir bezmaksas, bet ir limits, cik daudz var iekļaut iekšā. Jā, un arī Zenodo tad nodrošina šo statistikas datus, pēc kuriem var izmērīt, cik daudz ir skatīts mūsu vai leju pielādēts mūsu teksts. Šeit schēma, jā, mēs runājam par publikāciju repozitoriju, bet ir, protams, datu repozitoriju. Un datu repozitorijus arī ir vispirms jāpaskatās, vai nozare ir šāds repozitorijs pēc tam institūcijai, un tad varam izskatīt alternatīvas iespējas. Un šeit ļoti labi mums palīdz reģistrs V3 data, kur mēs varam piemeklēt repozitorijus. Tur ir ļoti kreisajā zonā, mēs redzam dažādus filtrus, pēc kuriem mēs varam atrast to, kas mums atbilstoši mūsu prasībām vajadzīgs. Un redzēt tātad, kurus pakalpojumus, kurš repozitorijus nodrošina. Nu, piemēram, ja mums vajag repozitoriju, kurā ir nodrošināts open access piekļuvis, tātad servis, tad mēs attiecīgi varam tādu tieši meklēt. Ja gribam tieši, kur ir unikālie identifikātori, tad tādu, vai arī, kur ir pilns komplekts. Un, protams, nozarei ir ļoti nozīmīgi, te arī pēc nozares meklēt. Ja mēs runājam par publikāciju iekļaušanu repozitorijos, es domāju tās, kas ir Postprint, ko lielākoties vairums izdevēja ļauj iekļaut, tad šeit ir piemērs, kā vajadzētu izskatīties tai sākuma lapai, kur mēs informējam, ka mūsu publikācija būs pieejama jau žurnālā. Taču šī ir Postprint publikācija, viņai ir veids recenzīšanas procesu un plus arī norādīt, ar kādu licenci mēs šo publikāciju šeit ievietojam un ko mēs ļaujam, tad ar licences palīdzību mēs pasakam, ko mēs ļaujam darīt ar šo publikāciju. Jā, un attiecīgi repozitorija, digitālie arhīvi, protams, tehnoloģijas mums ļautos savienot un lūk, piemēram, OpenAI piedāvā infrastruktūru, kurā ir balstīta uz repozitoriju tīkla, un tad tas nozīmē, ka mēs esam milzīgā apjomā informācijas dažādos aspektos, zinātniskā informācijā, meklēt un atrast. Un uz tā tiek būvēti vēl citi servisi, kas palīdz vēl labāk atklāt pētnieku veikto darbu. Piemēram, šeit ir piemērs, ka ja mēs piedalāmies kādā projektā, tad iet runa par Eiropas komisijas un Eiropas naudām tādām nietrunu. Nu, nacionālie arī var veidot šeit, bet tad ir nacionāli, jābūt vienošanās ar nacionālām finansētāju atbildīgajām organizācijām vai institūcijām. Bet šajā gadījumā, piemēram, ir piemērs, kur mēs varam meklēt konkrēto projektu, un projektam būs atsevišķa lapa, kurā jau tiks savākts automātiskā veidā no repozitorijiem publikācijas, ko mēs būsim tur deponējuši. Un līdz ar to mums jau viss būs savākts vienā vietā. Mums nebūs pašiem atsevišķi tur jāveido kaut kāds saraksts. Nu, vienīgais no cīms ir pareizi jāievada repozitorijā visiem tiem laukiem, kas tur ir, to sauc par metadat laukiem. Tiem jābūt aizpildītiem. Īpaši jābūt norādītai pareizi informācijai par projektu, lai sistēma varētu atpazīt šo, ka šī publikācija ir saistīta ar šo projektu. Un tad tas viss šeit savācās kopā. Un tālāk OpenAI ir spējīgs padot šo informāciju uz Eiropas komisijas sistēmām. Un tad, piemēram, atskaišu sistēmā Cordis, šīs publikācijas automātiski parādīsies šis saraksts. Un ja, un tie, kas pārvāl, kas šos projektu kā administratīvie darbinieki, varēs sistēmā
atzīmēt, teiksim, nu, protams, pārbaudīt, vai šīs publikācijas ir tās, jo jābūt apstiprinājumam, jā, ka tās ir tās, un pašiem nevajadzēs vadīt iekšā šīs publikācijas. Viņas jau būs tu tā kā priekšā, tikai jāapstiprina, vai tā ir vai nav. Var teikt, tas tiek atvieglots darbs arī atskaušu ziņā. Tad, kad mums tātad ir noticis šī zinātnisko rezultātu vēl plašāka publiskošana dažādos aspektos, tad noteikti, protams, no tā visa tiek savākti dati, lai varētu atskaitīties un novērtēt sasniegumus pēc publikācijām. Tas ir viens veids, kā varētu mēģināt izmērīt zinātniskos sasniegumus. Un tas palīdz izprast pašiem autoriem savu pētījumu nozīmi un kā tas iekļaujās zinātniskajā komunikācijā un zinātniskā informācijas apmaiņā un zinātniskajā kopīgajā tādā savā veidā puzlī. Un var palīdzēt arī atrast sadarbības partnerus, jo šīs sistēmas tur nodrošina arī tādas iespējas. Arī finansēšanas piesaistīšanai noderīgi, lai šie dati, kas tiek savākti, būtu pēc iespējas labāki. Jo citi sadarbības partneri un finansētāji viņi skatās, kā tad, es runāju vairāk par starptautisko arēnu šobrīd, skatās rezultātus. Un tas ir viens veids, kā to mēģināt, tā kā mērīt un ielikt ciparos, lai gan, protams, zināt un likt ciparos, tas ir diskutams jautājums. Un, protams, tas var pozitīvi ietekmēt institūciju atzinību starptautiskajos reitingos, jo reitingi ir saistoši arī institūcijām zinātniskajām. Un ir dažādas mērīšanas metodas, bibliometrija un citēšanas analīzes, kas jau izsens ir veidojis. Daudz jaunāks ir altmetrika, kas arī arvien vairāk sāk ienākt un sāk notiek uzmanības pievēršana. Jā, un šeit ir viens piemērs, kā tad izskatās žurnāla veidotāji, izdevuma veidotāji arī šos datus, šos novērtējumus, atzinības ievieto savā mājaslapā, lai par to stāstītu. Un tādējādi arī pētnieki var zināmā mērā orientēties. Protams, nu, par žurnāla ietekmes faktoru diskutē dažādu veidā un tā tālāk, bet tas nav šī dienas tēma. Tā. Jā, tad tas ir faktiski jau gandrīz beigas. Beigās es vienkārši pieliku dažus slaidus, kas var noderēt vēl papildus kādī informācijas avoti. Ir arī Foster lapu ievietoja, kur ir ļoti vērtīgi e-kursi, kas tiešām ļoti tā izstrādāta tā, lai ātrā veidā tās tēmas, kas mums interesē, mēs varētu apgūt, iepazīties viņām. Viņi nav šausmīgi dziļi, mēs varam izvēlēties, cik dziļi mēs skatāmies, bet tā priekšstatam ļoti vērtīgi uztaisīt. Un tie ir bezmaksas. Tā. Tad arī, protams, OpenAir mājaslapā. Tā man te ir kaut kāda tā, liela tehniska kļūda. OpenAir mājaslapā ir dažādi materiāli un vēl ir vērtīgs iesaku. Izmantot arī Open Science e-kursu, kas stāsta par dažādām tēmām, un tur ir arī savākti materiāli par dažādām tēmām. Jā, tas būtu tā kā viss, varbūt dažus jautājumus, es pastīšos, mēģināšu saprast, kur te var kaut ko redzēt ar jautājumiem. With a question in Q&A and some questions in the chat. Okay, I will take the one which is in question and answer. Tātad jautājums par ORCID sistēmu, vai tā sastāvēta zināmieka ar konkrētu universitāti. Tajā profilā, ko jūs tur izveidojat, jūs varat norādīt, kādā institūcijā jūs strādājat. Pieļauj, ka
pati varbūt praktiski neesmu redzējusi, bet vajadzētu būt iespējai norādīt, kur jūs esat strādājuši un kur jūs šobrīd aktīvā veidā, kur jūs skatāties aktīvā veidā kā pētnieks. Jā. Ja ir tomēr, ja ir vēl kādi jautājumi, tad noteikti variet arī uzrakstīt mani, es painteresēšos precīzāk. Tā, kur mums vēl ir jautājumi? Mums ir čatā jautājumi. Tā. Kur mums ir čats? To ir tās mēnāšu. Ir jautājums par to, kādi žurnāli ir Scopus databāzē vai pieņem rakstus latviešu valodā. Scopus databāzē noteikti tāpat kā tā citēmības databāze un viņiem ir izstrādāti kritēriji. Protams, ka Scopus databāze pārstrādā skatās uz starptautisku arēnu. Taču, ja mēs salīdzinām ar Web of Science, tad tur noteikti ir daudz vairāk žurnāli iekļauti. Arī nozaru pārklājums varētu būt labāks, īpaši, ja mēs runājam par sociālām humanitārām jomām. Latviešu valodā uzņem, bet noteikti tur būs jābūt žurnāliem, kuriem ir angļu valodā anotācijas noteikti obligāti jābūt kopsavilkumiem. Un noteikti tie, nu, tas ir pamatprasība tie žurnāli, kas nodarbojās ar kaut vai pati tie latviešu valodā. Tiem rakstiem jābūt saistošiem starptautiskai arēnai. Tie varbūt, nu, piemēram, tie varbūt raksti, kuri pētīts kaut kas, tiksim, Baltijas reģionā. Tādā plašākā griezumā tam jābūt. Jo tie tādi nosacījumi, jo tas, jo jūs Scopus un Web of Science šīs citēmības datubāzes, viņas tā kā cenšas vairāk to starptautisko arēnu. Lai veidotos tas starptautiskais lielais zinātnis, kā es minēju, puzlis, jo zinātne veidojās kā tāds liels puzlis, kur katram gabaliņam jābūt savā vietā un jāsavienojās. Es ceru, ka es atbildēju uz jautājumu. Ja nē, tad noteikti varat uzrakstīt mani. Jā, prezentācijas būs pieejamas. Es pajautāšu. Irina, can I ask you? Yes. It will be possible to send my presentations because I have no emails from the participants. Yeah, I'll send you today's attendees list and registration list. Ok, yes. So, tātad būs iespējams, jā. Tātad es nosūtīšu un noteikti prezentācijas un video ieraksts būs pieejams arī Nacionāla atvērtās piekļuves dienesta lapā. Šo semināru organizē Nacionālās atvērtās piekļuves dienests, kas ir OpenAI, tātad veidots konakums Latvijā. Tā, kas mums te vēl ir, tā. There is one more question in questions about Skimago journal rank. I don't know if you already answered that or not. Skimago, I can't see it. Question and answers. There are two questions. I don't know. Maybe you already answered it. You know, I'll just... No, I didn't. Scimago Journal Rank. Tas ir, aha, Scimago Journal Rank, tas patiesībā, ja agrāk datus ņēma no Google, tad tagad viņiem ir savienojums ar Scopus, un viņi datus ņem no turienes. Tāpēc noteikti tas arī ir rīks, kur var skatīties. Vienīgā atšķirība, ka Scopusā mēs varam meklēt informāciju žurnāla raksta līmenī. Bet tur mēs varēsim tikai žurnāla nosaukuma līmenī meklēt. Tas nozīmē, es nevarēšu konkrēta autora rakstu atrast, pastīties, cik viņam ir citējumi savākti, bet es varēšu redzēt, kāds ir žurnāla novērtējums. Un šis žurnāla novērtējums
būs balstīts uz Scopus datiem. Tad tur vāks, kādi žurnāli ir iekļauti Scopusā, kā tur pēc citējumiem ir aprēķināti šie mērījumi, piemēram, kvartilis izveidotas. Tā arī būs, tas vienkārši viņiem ir izveidots savienojums un atšķirība ir šāda. Jā, tās noteikti arī vieta, un ja piemēram, institūcijai nav pieejams Scopus, tad patiesībā šī laba vieta, jo tā ir bezmaksas vieta. Jā, to man patiesībā vajadzētu prezentācijā iekļaut, to es arī varētu pielikt klātumīs slaidā. Paldies, varbūt ir vēl kādi jautājumi. Vai mums varbūt četā kaut kas vēl ir? I don't see anything else. Yes. Tā, vēl kaut kas, question answers, just a minute. Aha, paldies, jā, paldies, lūdzu. Jā, paldies, ka sapulcējāties. Ja ir kādi jautājumi, varētu rakstīt šo ēpastu, savu kompetenci ietvaros mēnešu palīdzēt. Paldies, ka piedalījāties, paldies. Okay, we can...